stundas tēma lauki. Skolēni krāso mājdzīvnieku. Izkrāsoju suni. Dzīvo, suns dzīvo. Laukos. Sargā māju. Suns sargā māju. Labi, varbūt to māju mēs augstām par šīm. Ja mājas ir, tad mēs tam māju augstām. Labi. Suns sargā māju. Veronika, pasaki. Suns sargā māju. Suns sargā māju. Un kur tava zīmīte ir, pielīmē? Tas ir suns, ja? Pasaki. Tas ir suns. Vēlreiz skaļāk. Tas. Šitai, lasi. Tas ir suns. Labi. Tā, tas ir suns. Labi. Tā, lūdzu, Arīna stāstīs. Pārējie nākam apsēsties. Nākam apsēžamies. Veronika, apsēžamies, lūdzu, ja? Tas ir... Apsēdies. Tas ir kaķis. Kaķis... Viņš dzīvo uz laukos. Viņš dzīvo laukos. Kur tavs kaķītis staigā? Kaķītis... Uzlīmē. Kur viņš staigā? Skrien uz mājām. Kaķis skrien uz mājām. Ļoti labi. Pielīmē. Kur te viņš skrien? Varbūt viņš tur kaut kur no meža skries, ja? Iedomāsimies, ka mums tur ir mežs, un kaķītis skries uz, no meža uz mājām. Pie? Tā, un tevī. Protams. Labi. Kaķītis. Un kur tava lapiņa, ka tas ir kaķis? Ir. Liec klāt. Tagad tā, Palina, es ļoti lūkšu, lai tu uztaisi mežu augšā, ja? Skaistumu, uztaisi mežu aizvēt. Kas ir mežs? Liec pareizi, ja? Tātad mēs izveidoti, mums vajag, lai skaista kolāža būtu, ja? Iedomāsimies, ka te augšā mums kaut kur ir mežs, ja? Lūdzu, sāc taisīt mežu, pārējie turpinās, ja?